biķeru četrinieks taisnā pozīcijā. Kad biķeru četrinieks izkrīt taisnā pozīcijā, jaunais gads var būt laiks, kad tu sajutīsi iekšēju apātiju vai vēlmi norobežoties no apkārtējās pasaules. Šī kārts bieži norāda uz situācijām, kurās cilvēks ir emocionāli apmierināts, taču iekšējā sajūta var būt neitrāla vai pat garlaicīga. Tā aicina paskatīties uz dzīves piedāvājumiem un iespējami ar atvērtu sirdi. Attiecību jomā biķeru četrinieks norāda, ka, ja esi attiecībās, tev iespējams būs jāstrādā pie emocionālās tuvības un jaunu emociju ienešanas savstarpējā saiknē. Iespējams, tev šķiet, ka viss ir pārāk ikdienišķs, vai ka partneris nesniedz to emocionālo atbalstu, ko tu vēlies. Ja esi viena, šī kārts var liecināt par nevēlēšanos pievērsties jaunām iespējām vai pat ignorēt iespējas, kas tev jau ir pieejamas. Ir svarīgi neaizmirst, ka dzīve dažkārt piedāvā negaidītus pārsteigumus. Darba un finanšu jomā šī kārts norāda uz neapmierinātību ar esošo situāciju vai nespēju saskatīt jaunus ceļus. Iespējams, tu jūti, ka darbs ir monotonisks vai ka trūkst iedvesmas, lai spērtu nākamos soļus. Finansiāli šī kārts liecina par nepieciešamību izvērtēt jaunas iespējas, kas var sniegt lielāku gandarījumu. Un atceries, biķeru četrinieks tev atgādina, ka dzīve dažkārt piedāvā dāvanas, kuras mēs pamanām tikai tad, kad esam gatavi tās pieņemt. Kā saka, patiesi svarīgais bieži ir neredzams acīm. Šogad skaties uz pasauli ar atvērtu sirdi un nepalaid garām iespējas. Biķeru četrinieks apgrieztā pozīcijā. Kad biķeru četrinieks izkrīt apgrieztā pozīcijā, jaunais gads sola pozitīvas pārmaiņas un gatavību izkļūt no emocionālās stagnācijas. Tā norāda, ka tu beidzot esi gatava pievērsties dzīvei ar jaunu enerģiju un atvērties iespējām, ko līdz šim esi ignorējusi vai palaidusi garām. Attiecību jomā šī kārts liecina par emocionālas atjaunotnes sākumu. Ja esi attiecībās, tu vari atklāt jaunus veidus, kā uzlabot savstarpējo saikni. Tas var būt laiks, kad jūs abi izlemjat piešķirt vairāk enerģijas un uzmanības viens otram. Ja esi viena, apgrieztais biķeru četrinieks liecina, ka tu, iespējams, esi gatava atvērties jaunai mīlestībai vai atjaunot saikni ar cilvēkiem, kas tev ir svarīgi. Darba un finanšu jomā šī kārts simbolizē jaunu pieeju vai iespējas, kas palīdzēs tev izkļūt no rutīnas. Tas varētu būt laiks, kad tu uzņemies jaunus projektus vai atklāji, ka darbs sniedz tev lielāku gandarījumu, nekā tu sākotnēji domāji. Finansiāli šī kārts liecina par iespējām palielināt savus ienākumus vai atrast jaunus veidus, kā pārvaldīt savus resursus. Un atceries, apgrieztais biķeru četrinieks tev saka, ka dzīve mainās, kad esi gatava mainīt savu skatījumu. Kā saka, ka jauna iespēja ir tepat aiz stūra, bet vai tu to pamanīsi? Šogad esi atvērta pārmaiņām un izbaudi jaunatklājumus.